Roberts iedomājās savā dieniņā, kad viņam te ezers pēkšņi būs aizsalis, jā, viss pēkšņi būs baigi forši. Tikai vienā vietā nebija. Vienā vietā nebija. Izskatās, tu arī tiki tajā vienā vietā, jā? Ar vienu kāju. Jā. Nu, sveiciens Robertam, jā, sveiciens Robertam. Sveiciens Robertam, sveiciens Robertam. Skapis, Nu, Roberts atpūšās savā dieniņā, paskatīties, saulītes spīd, nu, Roberts, wow! Kur bērni, sievietes? Mājās. Nu, tādā. Es atsūtīju savu sievietu šeit salu. A viņš saka, a mani sievieti un bērni, kur? Mājās, normāls dzīks, siltumā. Normāls dzīks, nu. Tā, nu tu jau peldējies, jau peldējies. Kas tu no blogeri tās atbraucis ir? Tā, nu kas ir, tu jau paņem, viss jā, tu gāžam, ja? Lāvs paņem. Paskat, kas tā palep no riepu. Ah, ka uz ezera vajadzēja šodien gāst. Nepatīk augstums, šokā motis. Ejam pārbaudīsim ledu, lai pēc tam var gāzt pa ledu. No visiem pirmdiem vienkārši izsēda cauri riktīgi, bet nu. Pēkšņi iestājās. Robi, dzirdi? Man silts. Tu nelikumīgi, kad filmē manu cepuru. Arnvijs, širo nedrīkst nevar rādīt. Mēs nerādīsim visiem, tikai 550 cilvēkiem. Ai, man patīk ziemā, ezerā. Vispār neviena nav paskatīties. Vispār saulīt spīd. Gāzīsim. Nav ko čurāt biksās, ne, Robi? Harminīki biksās nečurās. Viņi čurā pie koka. Jā. Šodien moču brauciens pa ezeru izpaliks. Nu, maķenīt pa plānu tas lediņš, maķenīt pa plānu. Tūlīt taps. Es pat ārnu zinu, no kur šo sārkociņu dabūju. Reklāma Fiskars zāģim. Fiskars zāģis, sausais koks. Fiskars zāģis, sausais koks. SV75. Zāģē labāk par visu mežā. Fiskars zāģis pat sievietēm pa svēkam. Reklāma. Uz tevu iemetīšu no aģicintīs. Kā viņš ātri aizvelk cieto zīmējumu ūdeni. Vai.
Bounty. My mom pay out for that one. Yeah. Un zupa būs te. Paņem, būtu malā. Kā viņš desu griežu. Atā viņš vēl roku novirēs. Robert, kā grogas gāļu, kā viņš griež. Malāc. Aiziet. Labu apetīti, Robert! O, paldies! Bet brīz neies? Kāpēc jau tā nav vēlāk? Ar tiem jau palicis balzāms augsts, lai gātu uzsardīt. Tā ir ziemas versija, tu vasaras versiju.